27. augustā Daugavpils novada domē notika kārtējā novada domes sēde, kurā tika nolemts pašvaldībā rīkot konkursu labākā Daugavpils novada turismu mītne 2015. Konkurss novadā notiks pirmo reizi. Viens no galvenajiem šī konkursa mērķiem ir popularizēt novada turisma mītnes. Tāpat konkurss palīdzēs izceltās turisma mītnes, kuras ir labākās un veiksmīgākās novadā, tās, kuras cenšas celt savu līmeni un attiecīgi pieskaņoties augstākajiem standartiem. Būs trīs nominācijas, ja? Tātad viesu mājas, brīvdienu mājas un lauku mājas, ja? Tā būs viena nominācija, tālāk kompleksi un bāzes, un trešā būs viesnīcas, ja? Un katrā no šīm te nominācijām tiks izvērtēti uzvarētāji. Ja? Tā kā viesnīcu un bāžu nav tik daudz, tu tikai tiks piešķirta pirmā vieta, un savukārt lauku mājām, brīvdienu mājām un citām mazākām turismu mītnēm, tā tur būs pirmā, otrā, trešā vieta. Papildus konkursā ir paredzētas 6 nominācijas, kuru uzvarētājiem tiks pasniegtas pateicības raksti. Dalība konkursā var pieteikt uzņēmumu īpašnieki vai vadītāji, aizpildot dalībnieku anketu. Uzņēmumu uz dalībai konkursā var pieteikt arī iestādes un sabiedriskās organizācijas, iepriekš to saskaņojot ar izvirzīto uzņēmumu īpašniekiem. Dalību anketas var saņemt Daugavpils novada pašvaldības aģentūrā Taka Rīgas ielā 2 Daugavpilī vai lejupielādējot mājas lapā www.daugavpilsnovads.lv, kuras jāiesniedz līdz 14. oktobrim. Nedomājam aprobežoties tikai ar konkursu, bet arī nu, paralēli tam Latgales kultūras fonda ietvaros bijām vienējuši šo projektu un notiks arī apmācības turismu mītnēm. Un, nu, tur principā tiks aicināti arī visi un šie te jautājumi tiks arī celti. Apmācītas tādas ļoti svarīgas lietas, kā nu kā mūsu Latgales vēsture, lai varētu iekļauties, uzvedības kultūra, nu daudzas citas lietas. Par to sīkāk tiks informēti septembrī jau pirmajās nedēļās tiks izsludināti šīs apmācības un varbūt kāds varēs to izmantot arī konkursā, jo vēl laiks tā kā pārklāsies. Jā. Nu, bet jebkurā gadījumā to varēs izmantot darbu un tas būs noderīgi. Konkursa vērtējumu kritērijos ir apmēram 20 punkti, kuros ir gan sakaru pieejamība, aktīvās atbūtas iespējas, norēķināšanās iespējas un citas. Konkursa pretendentu vērtēšana notiks līdz šī gada 10. novembrim. Šajā laikā vērtēšanas komisija apsakos konkursantus pēc izvirzītajiem kritērijiem liekot novērtējuma punktus. Savukārt konkursa uzvarētāji tiks apbalvoti ikgadējā novada turisma gada seminārā, kas notiks 25. novembrī.